Labdien, mani sauc Sandra un gribu jums parādīt, kā es strādāju ar Bitcoin krāniem. Parasti man ir atvērti vairāki Bitcoin krāni, cik dators velk, no kādi 10, piemēram. Un darot kaut ko internetā paralēli ik pēc stundai, samainot kapču, man krājās Bitcoina kapēciņas, tās ir Satoshi. Kad šeit sakrājās pilns, tad te ir viens Bitcoin. Un viens Bitcoins šobrīd ir viena no dārgākajām valūtām, ir $420 maksā viens Bitcoins. Un uz šiem krāniem mēs varam pelnīt Satoshi bez maksas, kas vēlāk pārvēršās jau reālā naudā. Un kā tas notiek? Free Bitcoin, tas ir man viens no pirmajiem krāniem, ar kuru es strādāju jau vairāk par gadu, un par kuru man nav nereizes bijis neviena problēma. Vienreiz nedēļā svētdienās viņš automātiski izmaksā uz Bitcoin krānu sakrātās naudiņas, un tā man par nedēļu krājās, un beigās jau sanāk reāla nauda, ko es jau pēc tam varu tērēt citos projektos. Nu, kā tas notiek? Sākumā jūs reģistrēties. Tā, te ir jūsu referāļu links, kad jūs būsiet pieregistrējušies. Zem šī linka jūs varat dot saviem draugiem, kuriem arī interesē Bitcoin pelnīšana. Un te ir banner links, ja jūs piedalāties vēl kādas reklāmas kompānijās, kurās var reklamēt kādus citus savus projektus. Tā. Tie man ir referāļi. Jā, bet kā tas notiek? Jūs, piemēram, tagad esat pieregistrējušies, un kad jūs spiedīsiet uz tās zaļās svītriņas, tad jums parādīsies kāds cipariņš. Pārsvarā sanāk 541 Satoshi. Citu dienu ir vairāk, citu dienu mazāk, bet no vidēji ir ļoti normāli. Un var gadīties arī kāds cipars starp šiem cipariem, man tā ir gadījies, un tad jau jūs dabūnat 4852 Satoshi. Un man viena reize laikam ir gadījies arī šī tāda summa. Es biju brīnīta, kāpēc man uzreiz tik liels daudzums te sanāca. Nu, šitien te jau ir pavisam smuki, nu tie gan ļoti reti gadās. Bet šitas gadījies man ir vairākas reizes, un vienreiz man ir gadījusies arī nopelnīt šito summu. Tā, kāds notiek? Spiežam uz šīs zaļās svītras. Ja mākat lasīt angliski, te jau jūs visu saprotat. Tā, tagad gaidam, kad mums parādīsies kapči, kas jāizpilda. Ja jums kapči nepatīk, ka šeit parādās, jūs viņu varat šeit mēģināt nomainīt, kamēr jums būs tāda, ko jums viegli uzrakstīt. Tā. Varat mainīt vairākas reizes, kamēr ir tāds, ko jūs bez problēmām varat uzrakstīt. Nepatīk jums tādas kapčas, jūs šeit varat nomainīt uz citu kapču, tad ir tāds variants. Parādīsies jums tāds kvadrātiņš, kvadrātiņam spiežat virsū, tā ir otrā versija kapčai. Jūs paši izvēlaties, kāda jums labāk patīk. Tad jums parādās kāds zīmējums, kur jums ir jāatzīmē. Piemēram, šeit prasa, lai es atzīmēju kvadrātiņus, kur ir ceļzīme. Un apstiprināt. Kaut ko viņš man te met ārā, ka Google neatzīst, bet uz to jūs neskatāties. Var bakstīt vairākas reizes, bet tā nekas nemainās. Tā iekrita man šāds cipars, parāda, ka man ir 542 Satoshi, un 59 minūtes es tagad varu darīt kaut ko citu. Tā, man vēl ir no šīs pašas lapas ir Free Dogecoins, kas arī ir kriptovalūta, to es arī paralēli vēl pavācu. Tas arī notiek pilnīgi tāpatās.
Tanī pirmajā man nerādījās šitie te bija pārāk liela tā maliņa izpaldējis. Varat te uz to izmaksāšanu uzspiežot, jums parādīsies, varam uzspiest. Var droši te pabakstīties, nekas jums tur ļauns nenotiek. Kad jūs uzspiežat uz to Bizdrau, tad jums attaisās vaļā lodziņš, kur jūs varat atzīmēt, vai jūs gribat automātiski, tad ieliekat te putniņu iekšā, tad jums katru svētdienu automātiski pārskaļās uz jūsu vai no Doge maciņu, vai uz Bitcoina maciņu, tā kā iepriekšējiem bija. Vai arī jūs atzīmējat instant, tad tā nauda jums krāsies, kamēr jūs paši gribēsiet viņu izvest ārā jau kādu lielāku summu, vai gribēsiet tur paspēlēt tās spēles. Tā kā jūs varat paši izvēlēties, vai gribat automātiski vienreiz nedēļā, lai jums pārskaita, vai arī, ka jūs paši spiedīsiet, kad jūs gribēsiet. Tā, šeit mums arī ir kapči, ko mēs izvēlamies, kādu mēs gribam. Tā, parādījās mums numuriņi, 2, 4, 6, iežam tālāk. Un viss notiekās. Atkal uz stundu ir miers. Tad ir vēl tāds Donald Coins. Šitā nevar paspēlēt stundā, apmēram sanāk 404 satoši. Tā, ko es varu pateikt par Donald Coin? Šitos pīlēns var spiest, lai viņi te kopā čupojās, tad ik pēc 20 minūtēm jums nāks klāt katru minūtīti 2 satoši, ja jūs ik pēc 20 minūtēm viņus uzspiedīsiet, lai viņi tur čupojās. Šitam te paši pīlēni jāspēj sanāk vienreiz stundā, tad naudiņi sakrājās. Tad te ir, kad jūs spiežat uz pīlēni, citreiz sanāk, ka jūs esat vinnējuši bonusā kādu punktu. Un uzspiežot šeit, es negribu spiest, jo man bremzējās galīgi dators, uzspiežot šeit, jūs redzēsiet, ka tos sakrātos punktus, kas jums šeit būs, jūs varat samainīt pret satoši. 1 satoši tur liekam bija 200, ja mazāk, tie satoši 5 punkti bija jau 800. Tā kā es tagad krāju, man sanāk 5, tad es ņemšu 800 satoši. Tāpatās arī šeit varat spiest uz dāvanām, parādīsies jums tur 3 dāvanas, spiedīsiet kādu no viņām, un arī tās jums dos punktus klāt. Un tāpatās arī šeit. Tā kā droši varat pabakstīties, un kas man patīk šeit, dienas beigās, kad man jau tā summiņa sakrājās, es spiežu uz šo te, uz Bizdrau, un tad man pārskaitās automātiski uz Faucet boxu maciņu, kur automātiski atkal iet uz Bitcoin. Tā kā dienas beigās naudiņu aizsūtam uz Faucet boxu un viss notiek. Tā, tātad mēs tā esam iekustinājuši, tagad nākošais. No šitā es jau visu laiku gribu atteikties, jo te ļoti maz nāk klāt. Te pa katru stundu nāk tikai 200 satoši. Bet, kaut kādīgi, tā kā te ļoti vienkārši tā ievadāmā kapči ļoti vienkārši, ātri izdarām, ja dators iet normāli. Tad kaut kādīgi man sanāk, ka es visu laiku tik turpinu. Te ir jāsakrāja 25,000 satoši, un tad uzspiežot uz Bizdrau, varam tagad uzspiest, parādīšu. Pēdējais maksājums man bija 29. martā, kad es biju sakrājis un aizsūtījis. Tu var redzēt, kad es esmu sūtījis. Sanāk apmēram mēnesi, tad tā arī krājās.
Tad mēs vienkārši, kad naudiņa sakrājās, tad 25 000, man tā tikai 2000, jo es pavisam nesen aizsūtīju. Spiežām viņas draugu, un tad naudiņa arī automātiski aiziet uz falset boksu un caur turien atkal aiziet uz bitcoina masu. Tā, nākošais. Šis arī ir tāds galīgi tāds vienkāršais, bet tā kā te ātri var visu to kapču atzīmēt, tad viņš man arī fonā iet. Tā, kā te notiek? Šeit mēs liekam savu maciņu. Tā, šeit ir tāda kapča. Rakstīsim. Rakstot kapču, jūs varat droši rakstīt bez atstarpēm, lai liek netērētu laiku. Kad kapča ir aizpildīta, spiežam uz šejieni un skatāmies, kas būs. Nu, redziet, viss aizgāja. Tā, 85 satoši. Tāds ir, kur izskatās blockchains, kur reģistrējam savu bitcoina maciņu. Ja reizes es varu parādīt, kāds viņš izskatās. Lai sāktu krāt bitcoins, vispirms ir jāpiereģistrējās. Pastīšos, kas man tur tagad notiek. Tā, vakar man bija $15, šodien man ir $16. Tā, redziet, kā krājās pa drusciņam tā nauda. Un tā kā kurs tagad ir ļoti normāls, 400 pāri dolāri, $16 man sanāk. Pāris dienas atpakaļ es $8 pārskaitīju uz vienu citu projektu, tad man te būtu jau pāri pa 20. Šeit mēs varam paskatīties, kādas transakcijas ir bijušas, kā man te nauda ienāk no dažādiem projektiem. Un redzēt, pa druskam, it kā nav daudz, bet gala rezultātā tomēr summiņa kaut kāda sanāk, kur jau varam ielikt kādā citā projektā. Piemēram, varam šo naudu izmantot arī mainingos. Tas ir projekti, kur krāj, kur taisa tos bitcoinus. Tās ir tādas lielas it kā noliktavas, kur ir aparāti, kompjūteri, kas pelna bitcoinus. Un mēs varam nopirkt. Tūlītās es jums varu parādīt, kāda viņi izskatās. Es šo naudu pagaidām tur nepirkšu tos ātrumus, tādā mainīgā, bet es jums varēšu parādīt, kāda tas izskatās. Tā, šeit mēs varam atkal, kad mēs kādu projektu izmantojam, kur arī ar bitcoiniem var maksāt, ierakstam to maciņus, kuriem jāpārskaita nauda, šeit rakstam to summu un spiežam un mierīgi pārsūtam naudiņu, kur mums vajag. Tāpat varam arī naudiņu saņemt. Jā, šitam te es esmu jau naudiņu. Te uzrādās tā summa, kas man tagad ir šeit makā. Labi, tagad ejam ārā. Runājot par krāniem. Tā, kas mums ir ar šo krānu? Nu labi, te jūs redzējāt, laiks iet. Bitcoina kurs šobrīd ir $413. Tā. Vēl viens, kas man patīk krāns, tas ir šitas krāns. Viņš mainās ik pēc 10 minūtēm. Liekam bitcoina adresi savu iekšā, spiežam uz zaļo rūtiņu. Vidēji mums iekrīt 150 satoši, bet ja rēķina, ka tas ir ik pēc 10 minūtēm, mēs to varam spēlēt, tā pa stundu mēs varam savākt vairāk nekā uz tiem krāniem, kur man ir stundā 500, 400 un kur ir pat tikai 200. Tā kā, ja jums gribās nav ko darīt un
piemēram, skatāties televizoru, tad paralēli varat arī paspēlēt šitos krānus, kas ir ik pēc 5 minūtēm. Ir pat tādi, kas ir ik pēc minūti, pēc 10 minūtēm, 15. Tā, tad ierakstījām kapčus, spiežam tālāk. Un esam vinējuši 150. Un laiks tagad ir 10 minūtes. Šī naudiņa krājās atkal citām atziņām, e-pajā. Tur jums arī jāpiereģistrējās, un, kad tur sakrājās noteikta summa, tad viņa arī pēc tam ir jāpārskaita uz Bitcoin. To es jums parādīšu kādu citu reizi. Šobrīd es jums vienkārši rādu, kādi tie Bitcoin krāni vispār ir. Tā, šis Bitcoin krāns arī ir ļoti interesants. Viņš ir ik pēc 5 minūtēm. Un to es izmantoju, ja es, piemēram, skatos kādu kino, skatos televizoru, un man rokas ir brīvas, tad es pabakstu šo krānu un pavācu naudiņu. Un viņš 5 minūtēs var iedot gan 250, 300 satoši, var 50 satoši, var 100 satoši. Bet par stundu sanāk vairāk nekā tie, kas ir tik pēc stundai jāuzspiež. Tā šeit mums prasa atzīmēt ezerus, upes. Tā šitāds, kas tur nāciņas var nenākt, jo man te kaut kas datorā uzkārās. Nav 200 satoši. Un kas šeit man patīk? Šeit arī dienas beigās mierīgi varat naudiņu pārskaitīt uz Faucetbox. Tagad es viņu neskaitīšu, bet vakarā dienas beigās es no visiem krāniem, kuri atļauj, pārskaitīšu naudiņu jau ārā no šiem projektiem. Kāpēc? Gadās tādi projekti, kur savācot noteikto summu, kuru jau varētu jūs ņemt ārā, viņi vai nu izbeidz savu darbību, tie krāni, vai arī viņi sāk tādas kapčas dot, kuras ir nereāli vispār uzminēt, kas tur ir rakstīts. Vai arī saka, ka viņi tagad sāk kaut ko no jauna, un lai mēs sākam krāt no jauna. Man tā ir bijis ar 2 krāniem, kas it kā ir ļoti tādi ērti, normāli, bet 2 reizes man sanāca 20 000 savākt, un kā man viņas jāvāc, viņi it kā pārstartējās, un saka, un tagad mēs sāksim strādāt drusku savādāk. Reģistrēties no jauna un sākam tam. Un jūsu iepriekšējo sapelnīto mēs kaut kādīgi jums pēc tam pārskaitīsim. Tā arī nekas vairāk nenotiek. Tā, tad ir vēl tāda bitkoina krāni. Parādīšu jums šito, jo te atkal ir drusku savādāk. Tā kapči. Tā. Vispirms uzrakstam savu bitkoina adresi, logojamies iekšā. Neaizmirstiet tikai visos šajos krānos vispirms iereģistrēties. Es esmu šeit jau visur reģistrējusies, tāpēc es tikai ievadu savu adresi, kas man jau te saglabājās, un pēc tam darbojos tālāk. Tagad pagaidīsim, lai parāda mums to vietiņu, kur būs kapča. Tā jāatzīmē, kur ir kalni. Tā, redziet, kā šeit ir jāatzīmē, jāuzspiež uz tiem vārdiem, kas šeit augšā ir rakstīti, rindas kārtībā. Tā, meklējam, kur viņš ir rakstīts. Šitas. Viņi nevienmēr ir rindas kārtībā, tā kā skatāmies uzmanīgi, jo savādāk viņi pateiks, ka ir nepareizs
nepareiza kapča un būs no jaunības jādara. Tas spiežam, ka esam cilvēks, un 250. Tā kā redziet, tās tie krāni, kur ir ik pēc 5 minūtēm vai pēc 10 minūtēm, tur tomēr var vairāk nopelnīt nekā tur, kur reizi stundā tikai kapči jāatzīmē. Bet tā kā man negribās pārāk laika tērēt tikai spiežot, nu tad es vairāk izmantoju tos pa stundai. Bet, kad ir gribēšana, tad es arī atzīmēju, paspēlējos ar tiem, kas ir biežāk jāspiež. Tā, un tad šeit arī viens tāds pats līdzīgs, kas ir pēc 10 minūtēm. Un viņš pēc 10 minūtēm var dot 150. Tā, tātad pārbaudam, ka te ir mūsu adrese iekšā, logojamies iekšā. Un šeit ir pluss vēl arī tāds, ka dienas beigās mēs varam šeit uz maciņu uzspiest, un lai mums pārskait uz to falsēdu boksu vai uz kādu citu maku, kur sakrājās, un pēc tam viss iet uz bitcoinu. Tā, šeit mums jāspiež kāds dzīvnieciņš. Tagad es jums tikai rādu, kurās vietās apmēram ir tās kapčas un kā viņas ir jāspiež. Krāni ir daudz un ļoti dažādi, jūs paši atradīsiet, paši izvēlēsieties, ar kuriem jums ir ērtāk strādāt. Es rādu tikai apmēram, kā tas notiek. Arī skatāmies visus pēc kārtas un atzīmējam, kuri tie ir. Lai nav lieki laiks jātērē un jāspiež atkal visu no jauna. Un neaizmirstam uzspiest uz to, ka esam cilvēks. Tā 150 un pa 10 minūtēm. Tā kā, ja mēs stundas laikā uzspiedīsim kaut vai 5 reizes, tas mums sanāks tomēr 750 satoši. Tas arī daudz labāk nekā, kur stundā ir tikai 200 satoši. Tā, paskatīsimies, kas mums te ir ar to maciņu. Tā, šeit ir atkal... kad mēs sagribēsim naudu, lai mums pārskaita uz bitcoinu, mums būs jāuzspiež uz šito zilo, lai verificē mūsu e-pastu. Viņi pārbaudīs, vai tas mūsu īstais e-pasts ir. Mēs šeit uzspiedīsim, tad uz e-pastu atnāks, un tagad e-pastu nav vaļā, uz e-pastu atnāks vēstule, un tur būs zils links, kas būs jāuzspiež, lai viņi zinātu, ka tas tiešām ir jūsu e-pasts. Un tad nākot iekšā otrais šajā lapā, jūs pārbaudīsiet, un tad tur būs rakstīts, ka jūsu e-pasts ir visi kārtībā un ka naudiņa ir pārskaitīta. Tā kā ļoti viss ir vienkārši. Arī šeit ir kaut kādi te, kur var vinnēt kaut kādas spēlītas. Ja jūs protat angļu valodu, tad jūs varat te palasīt. Var kaut ko te vinnēt vēl klāt. Referāļu linki. Arī mēs katrā ir, kuru jūs dodat pēc tam draugiem, lai viņi reģistrējās. Un kopā jūs varat arī pelnīt naudiņu. Šeit ir arī bannera izmēri. Uzspiežot, mēs varam apskatīties tāds banners, un, ja mums ir reklāmas kompānijas, kurās mēs arī strādājam, kur varam reklamēt savus projektus, tad varam izmantot un reklamēt šos krānus, lai nāk mums vēl draugu spēlēt.